Godātie kolēģi, esiet visi sveicināti. Sāksim lūdzu Rīgas domas sēdi. Kvorums mums ir. Un tie, kas vēl nav reģistrējušies, lūdzu reģistrēties arī sistēmā. Redz, ka zālē ir vairāk par 40 cilvēki. Zinu, ka mums būs arī viens balsoties klātienē. Mums šodien ir darba kārtībā diezgan daudz priekšlikumu par papildinājumiem, kopskaitā 7. Un par katru no tiem mums ir jābalso atsevišķi. Mums ir priekšlikums iekļaut darba kārtībā 39. punktu, tātad izskatīt viņu visus šos punktus pirms slēgtās daļas, par grozījumiem Rīgas domes lēmā numur 1577 par vēlēšanu iecirkņu izveidošanu Rīgā. Tad mums ir priekšlikums par projekta energoefektivitātes paaugstināšanas darbu Rīgas pašvaldības policijas ēkā Detlā Brandkalna ielā, izskatīts divās komitejās, arī lūdzu iekļaut sēdē. Ir priekšlikums iekļaut par grozījumiem Rīgas domes lēmumā par Rīgas domes vidi degradējušo būvju komisiju. Arī nākamais lēmums arī ir tas pats par vidi degradējušo būvju komisijas nolikumu. Tur tātad tiek nosaukums mainīts, un līdz ar to ir jāpamaina ir tehniski dokumentos. Ir arī par sakrālā mantojuma saglabāšanas finansēšanu Rīgā, arī no īpašuma komitejas nācis. Un arī par pašvaldības palīdzību bīstamības novēršanai un energoefektivitātes uzlabošanai. Tas arī saistīts ar to pašu nosaukumu maiņu. Un tad ir 7. par pašvaldības atbalstu publiskai apskatē pieejamo kultūru vēsturiskā būvmantojuma objektu un dzīvojumu māju saglabāšanai Rīgā. Nezinu, vai tas ir saistīts, bet šķiet arī ar nosaukumu maiņu. Kopumā 7 šādi projekti, un es tad lūgtu priekšlikumu, ja mēs lūgtu par katru nobalsot, jo mums būs 2/3 izskatām to šodienas sēdē. Lūdzu sagatavot balsojumu par pirmo no tiem. Dokuments RD 22228. Lūdzu balsojumu režīmu. Okay. Tā, klātienē par 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tā, ziniet, tad jūs turiet rokas, jo mums jāfiksē protokolā ir. Tātad vēl rezultāts klātienē es redzu Linda Ozola, Alters Bergs, Viesturs Klembergs, Edmunds Jurēvits. Jā, Uzājo kungs arī balso par. Arī bez viņiem mums ir 2/3, tātad ir papildināts. Lūdzu sagatavot balsojumu par otro priekšlikumu, iekļaut darba kārtībā lēmumu projektu numuru RD 22 222. Lūdzu balsojumu. Lūdzu, kas klātienē par 1. Lodavas kundze, Jurēvits kungs, Ozols kundze, Berga kungs, Žagats kundze par. Paldies. Ieskaitam. Izskaitījām, paldies. Paldies. 3 ar 2/3 balsu arī šis ir papildināts. Lūdzu sagatavot par lūdzu nākamo. Lūdzu balsojumu. Lūdzu klātienē, kas balso par 1, 2, 3, 4, 5. Ceru, ka piefiksējāt. Jā, pārējie lūdzu nobalsot sistēmā. Paldies. Paldies. 2/3 balsīm ir iekļauts darba kārtībā. Lūdzu sagatavot balsojumu par dokumentu numuru 22 224. Jā, lūdzu balsojumu. Lūdzu balsojums klātienē. Lodavas kundze, Jurēvits kungs, Šogats kundze, Logins kundze, Ozols kundze. Paldies. Paldies, 47 attālināt arī par, tātad 2/3 balsu ir papildināta darba kārtība. Balsosim lūdzu par nākamo. 6. priekšlikums ir dokuments numur 22 226 5. Jā. Lūdzu, 5, jā. Lūdzu balsojumu režīmu. Lūdzu, kas klātienē par. Logins kundze, Žogats kundze, Vladovs kundze, paldies. Jurēvits kungs, paldies. Redzum. Ozols kundze nebalsoja, nē.
Arī attālināt, ja sistēmā 47 ir nobalsojuši par, tātad 2/3 balsu ir, lai iekļautu šo punktu darba kārtībā. Lūdzu, balsosim par dokumentu numuru 22 226. Lūdzu, balsojumu režīmu. Lūdzu, kurš klātienē par? Logins kundze, Šogats kundze, Dēvids kungs, Ladovs kundze, Faiko kungs. Redzu, paldies. Arī 44 pārbalsojuši sistēmā, attiecīgi ir 2/3 balsu, lai iekļaut darba kārtībā, un arī par 22 227 šo lūdzu darba kārtības punktu nobalsojam. Lūdzu, kurš klātienē par? Žogats kundze, Logins kundze, Ludovs kundze, Faiko kungs. Paldies. Un 48 balsojuši arī sēdes sistēmā, attiecīgi 2/3 balsu mums ir arī papildināt šo darba kārtības punktu. Tad visu šos 7 punktus mēs izskatām pirms slēgtās daļas. Sakiet, lūdzu, vai citu priekšlikumu par darba kārtību? Citus priekšlikums neredzu. Līdz ar to darba kārtība ir apstiprināta. Es lūgšu tad Māru Krastīnu kā pirmo ziņotāju. Ziņot mums par, es piedāvātu nākamajiem 7 darba kārtības punktiem, jo tie visi ir par atļauju savienot amatus vai ir iebildumi. Iebildumi nav, lūdzu, vienā ziņojumā. Jā, paldies, labdien, godātie deputāti. Tātad visu šīs amatpersonas, kas ir minētas, ir iestāžu vadītāji, kuri lūdz savienot savus amatus ar darbību vēlēšanu iesirkņos vēlēšanu gaitā. Viņi visi iesnieguši iesniegumus, departaments izvērtējis, departaments ieskatā, šeit nav nekāda, ka šīs amata apvienošana pieļaujama, līdz ar to lūgums tad atbalstīt to, ka šis konkrētas amatpersonas, kas minētas 1. līdz 7. punktā, var ieņemt iecirkņu komisijas locekļa vai atbilstoši ar komisijas priekšsēdētāju amatu. Paldies par ziņojumiem. Deputātiem jautājumu nav pieteikumu debatēm, balsosim par katru no punktiem atsevišķi. Lūdzu sagatavot balsojumu par pirmo, atļauju Rinātai Lindē savienot amatus. Balsojumu režīmu, klātienē Ladovs kundze par, Žogats kundze par. Paldies, pret atturas, klātienē nav. Un arī sistēmā 52 par, tātad lēmuma projekts ir apstiprināts. Lūdzu, balsosim par atļauju Lindai Kūlai savienot amatus. Lūdzu, balsojumu režīmu. Klātienē par Ladovs kundze, Žogats kundze, paldies. Un 51 par sistēmā, pret atturas nav, tātad lēmuma projekts ir pieņemts. Lūdzu, balsosim par atļauju A.E. Makšānai savienot amatus. Lūdzu, balsojumu režīmu, klātienē par Ladovs kundze, Žogats kundze, paldies. Tad kopumā 51 par, pret atturas nav, atļauja dota. Lūdzu, balsosim par atļauju Mārai Bernandei savienot amatus. Klātienē par 1, 2, paldies. 3, vēl arī Klemberkungs. $52 par, pret atturas nav, lēmuma projekts ir pieņemts. Lūdzu, balsosim par atļauju Nataļai Kubāsavai savienot amatus.
klātienē. 1, 2, paldies. 3. Par, pret atturas nav, atļauja dota un lēmuma projekts pieņemts. Lūdzu balsosim par atļauju Vaclavai Plučai savienot amatus. Lūdzu balsošanas režīmu, lūdzu klātienē. 2 par, paldies. Par 52, pret atturas nav, lēmuma projekts pieņemts. Un balsosim lūdzu par atļauju Irēnai Šinkarevai savienot amatus. Lūdzu klātienē, kurš par? 1, paldies. Par 49, pret atturas nav, lēmuma projekts ir pieņemts. Kastīgums lūdzu par nolikumu maiņu grozījumiem. Godātie deputāti, mēs piedāvājam grozīt, nolikuma grozījuma būtība ir tāda, ka Rīgas 7. pamatskolas nosaukumu mēs mainām uz Jaunsiem pamatskolas nosaukumu, un šis lēmums tiek virzīts tādēļ, ka atbilstoši skolas padomes, atbilstošās apkaimes biedrības priekšlikumiem, līdz ar to aicinām no departamenta puses atbalstīt šādu veidu grozījumus, lai skola iegūtu vietvārdu nosaukumu. Paldies. Deputātiem nav jautājumu. Balsosim. Piecdesmit balsojuši par, pret atturas nav. Lēmuma projekts pieņemts. 9. darba kārtības punkts mums ziņos Andra Ķēbera un līdziņotāja Inese Vorkuli par apstrīdētu Rīgas pilsētas siltumapgādes jautājumu komisijas lēmumu. Lūdzu ziņojumu. Labdien, godātie domas deputāti! Ir sagatavots izskatīšanai lēmuma projekts par apstrīdēto Rīgas pilsētas siltumapgādes jautājumu komisijas lēmumu par gāzes apkuras ierīkošanu dzīvoklī numur 27A Krišļaņa Valdemāra ielā 53. Siltumapgādes komisija, izskatot iesniedzējas IARR stēla iesniegumu, nolēma atteikt sniegt atļauju gāzes apkuras ierīkošanai minētajā dzīvoklī, pamatojoties uz likumu par piesārņojumu 14. pantu un Rīgas domes saistošo noteikumu numur 97 par gaisa piesārņojumu teritoriālo zonējumu 611 un 612 apakšpunktu, jo minētā dzīvojamā māja saskaņā ar saistošo noteikumu 5.1 apakšpunktu un atbilstoši zonējumam atrodas tātad Renault 2 teritoriālo zonējumu pirmajā zonā, kurā saskaņā ar saistošajiem noteikumiem pieļaujami tikai centralizēta siltumapgāde vai autonoma siltumapgāde bez kurināmā sadedzināšanas. Saskaņā ar saistošo noteikumu 6.1.1 apakšpunktu gaisa piesārņojumu Renault 2 teritoriālo zonējumu pirmajā zonā aizliegts būvēt un ierīkot stacionāru sadedzināšanas iekārtas, kas izdala NO2. Saskaņā ar minēto noteikumu 6.1.2 apakšpunktu gaisa piesārņojumu Renault 2 pirmajā zonā apkurei, veidināšanai, karstā ūdens apgādei vai tehnoloģisko procesu nodrošināšanai pieļaujama tikai centralizēta siltumapgāde vai autonoma siltumapgāde bez kurināmā sadedzināšanas. Tātad elektroenerģija, siltumsūkļi, saules paneļi, tajā skaitā saules baterijas un saules kolektori. Pašlaik šajā dzīvoklī apkuras nav nekādas. Saskaņā ar akciju sabiedrības Rīgas siltums sniegto informāciju, ka atrodas centralizētā siltumapgādes zonā, bet šobrīd nav pieslēgta pie centralizētās siltumapgādes. Par komisijas lēmumu iesniedzēja iesniedza iesniegumu lūdzot atcelt minēto lēmumu un pieņemt lēmumu izsniegt atļauju gāzes apkuras ierīkošanai. Iesniegumā norādīja, ka ēkā nav
akcijas sabiedrības Rīgas siltums pieslēguma, jo nav iespējams uzstādīt nepieciešamo aprīkojumu, un ka esošie dzīvokļi šajā ēkā tiek apsildīti ar individuāliem gāzes katliem, jo citas apkuras iespējas nav. Šiet argumenti ir vērtējumi kritiski, jo iesniedzēja pirmkārt nebija iesniegusi nekādas pierādījumus saviem apgalvojumiem, ne attiecībā par to, ka ēkā nav iespējams uzstādīt nepieciešamo aprīkojumu, lai pieslēgtos centralizētajiem siltumapgādes tīkliem, ne arī to, ka esošajiem dzīvokļiem, tajā skaitā dzīvokļiem numur 27A, nav citas apkuras iespējas. Proti, ka minētajā objektā nav iespējams ierīkot šo autonomo siltumapgādi. Jā, un iesniedzējais arguments, ka ēkā esošie dzīvokļi tiek apsildīti ar individuāliem gāzes katliem, arī neiztur kritiku, jo šādas atļaujas dzīvokļu īpašnieki ir saņēmusi iepriekš, kad normatīvais regulējums to pieļauj. Šobrīd šāda izvēlēties apkuras veidu kā gāzi no jauna nevar, bet atbilstoši normatīviem regulējumiem tādi ir šie alternatīvie veidi. Līdz ar to siltumapgādes komisijas lēmums ir tiesisks, lūdzu atbalstīt lēmumu projektu, ar kuru nolemts atstāt siltumapgādes komisijas lēmumu negrozītu. Paldies par ziņojumu. Vārds deputātam Jurijam Radzevičam. Labdien! Sakiet, lūdzu, pēc prakses, cik no šādiem lēmumiem, kurus mēs pārsūdzības kārtībā izskatām, tiek apstrīdēti tiesā? Faktiski neviens tagad pēdējo gadu laikā nav apstrīdēts. Varbūt kaut kad 17. gadā bija kāds viens, bet tā arī nav. Neviens netiek apstrīdēts tiesā. Un tad ir otrs jautājums. Sakiet, lūdzu, cik Rīgas doma ir reizes pārskatījusi šīs komisijas lēmumus apstrīdēšanas kārtībā? Diezgan daudz pēdējā laikā. Nē, bet pārskatījusi, mainījusi lēmumu. Nē, nevienu reizi nav mainījusi. Nevienu lēmumu. Nevienu reizi. Sakiet, lūdzu, cik liederīgi tad no jūsu viedokļa ir šī laika vilkšana un uz domas sūtīšana, kur faktiski automātiski tiek šis lēmums 1-1 pieņemts? Pēc būtības viņš ir juridisks, tiešām speciālistiem pieņemams, jo tas ir administratīvais akts, bet, diemžēl, varams to neatļauj. Grūti pateikt, to tiesiskā regulējuma, speciālisti ir centušies panākt to, lai nebūtu jāsūta caur domu, bet tas tika noraidīts un nav rasts tajā risinājums. Bet, diemžēl, tiešām cits lēmumu veids, lai būtu tiesisks, nav iespējams šeit. Jo šāds lēmums kā projekts, kādu mēs arī respektīvi piedāvājam, ir vienīgais tiesiskais. Tādā ziņā varētu uzskatīt, ka tas tā formāli, jā. Bet, ja, piemēram, šos komisijas lēmumus, kā daudzas lēmumus, nevis sūtīt uz domu, bet, piemēram, nodot domas priekšsēdētāju pārziņā to pārsūdzību. Jā, bet tas ir jāparedz tātad nolikumā, un tas netiek akceptēts. Saistošais noteikumos, jā? Jā, tas netiek akceptēts no varam puses. Tas ir mēģināts darīt. Jā, kad tad pēdējo reizi tas tika darīts? Kad? Saistošo noteikumu projekts, kas gatavojās jaunais saistošie noteikumi, ko mēs skatījām decembrī, tur bija šis punkts iestrādāts pēc tam, kad nonāca varams šo punktu apstrīdēja un bija diskusijas juristu starpā, bet pie konkrēta lēmuma, ka varētu mainīt šo kārtību, diemžēl nenonāca. Kāda bija varama argumenti šajā sakarībā? Nosaka normatīvie akti lēmumu apstrīdēšanas kārtību. Kaut arī patiesībā ir citi administratīvie akti, kurus tiešām apstrīd citā kārtībā. Mums ir virkne komisijas, kuru lēmumu tiek apstrīdēt pie domas priekšsēdētāju. Jā, tāds priekšlikums arī bija šajos saistošajos noteikumos, bet, diemžēl, neizdevās mums to pierādīt. Jo faktiski jūs jau redzat, kā te jau tie lēmumi tiek automātiski vienkārši apzīmogoti un liederības nekādas patiesībā nav. Jā, jo tas ir vienīgais juridiskais pamatojums. Faktiski liekas birokrātisks šķērslis pēc savas būtības. Ja persona gribētu, viņi varētu iet uz tiesu. Par kārtību, par procedūru. Tikai par procedūru. Jā, bet neviens to nav. Paldies. Vārds deputātam Laurim Ēremprisam. Labdien. Sakiet, lūdzu, kāds varētu būt izmaksas, vai tur vispār kaut kur ir minēts pievienoties, pieslēgties Rīgas siltumam?
Rīgas siltumam šajā situācijā būtu problemātiski tiešām pieslēgties, tāpēc, ka māja ir pieslēgta siltumtīkliem, bijusi kādreiz vēsturiski. Viņa ir 2000. gadu sākumā atslēgušies no centralizētās siltumapgādes, un līdz ar to no šos gadus, teiksim, viss tas siltuma mezgls ir stāvējis, būtu nepieciešams, protams, viņu modernizēt, bet viena dzīvokļa dēļ tas nebūtu nemaz liederīgi un efektīvi. Līdz ar to ir citas alternatīvas, kuras būtu daudz pareizāk šajā situācijā izmantot, jo vienam dzīvoklim ir nepieciešama tikai šī alternatīvā apkura, tad tas ir gaiss vai ūdens siltumsūkņi, kas noteikti ir daudz rentablāk šajā situācijā, pat arī par viņa vēlamo izvēlēto gāzi, un atmaksātos ieguldījumi, kā mēs zinām, arī šajā situācijā noteikti atmaksātos aptuveni 5-6 gadu laikā. Labi. Bet tagad cilvēki, viņi ir izprojektējuši, viņiem bija projekts jau gatavs jau gāzei. Būvatļauja bija izdota? Nē, nav. Nav. Bet tas projekts bija kaut kāds iesniegts jau jums? Mums viņš nav iesniegts, jo tas ir tikai pirmais lēmums, kuru viņi lūdz šo atļauju šādu apkurs veidu ierīkot. Nē, vienkārši tagad faktiski apkurs sezona tūlīt sāksies un viņiem kaut kas būs jādomā, un faktiski es saprotu pēc tā, kad, kad tas viss ilgi notiek, tad iespējams, ka viņi nekurinās vispār, un tad cietīs kaimiņu dzīvokļi no tā, ka tur nav apkurs. Principā šis dzīvoklis atrodas puspagrabā ēkas, un tiek pielāgots dzīvokļa, lietošanai, dzīvojamo telpu lietošanai. Viņš tiek izbūvēts, viņš vēl šobrīd netiek lietots vispār. Tur ir remonta darbi šajā. Jā, es atceros, mēs komitejā skatījām šo jautājumu. Vienkārši, es domāju, par to jūs minējāt, ka tur nav iespēja kurināt ar malku. Vienkārši domāju, ka viņi vienkārši faktiski ņems un kurinās. Nē, tur nav iespēja kurināt ar malku, jo tur vispār nav šīs iespējas. Tur nav malkas krāsnes, malkas plīts. Skurstenis tur ir? Tur ir, lielais mājas, domāts tur ir. Bet ir viņiem šajās telpās ir elektriskie šobrīd, siltķermeņi pagaidām pārvietojumi. Labi, paldies. Paldies par jautājumiem. Vārds deputātam Adamam Faļkovam. Jā, paldies. Sakiet, lūdzu, jūs minējat, ka, piemēram, ja tie iedzīvotāji iekārtos tur kādu citu apkuras sistēmu, tad viņam tā sistēma atmaksāsies 5, 6 līdz 8 gadu laikā. Kāpēc šajā gadījumā institūcija, tad jūsu pārstāvēta iestāde, nepiedāvā iedzīvotājiem par iestādes naudu iekārtot to, tā saucamo jauno apgādes sistēmu un attiecīgi saņemt to ieguldījumu, ja tas atmaksāsies. Jo cilvēkam varētu vienkārši nebūt šodien naudas ieguldītā uzstādīšanā. Paldies! Tas ir privāti īpašums, un pašvaldībai, kā mēs zinām, ir normatīvu aktu bāzi, kas neļauj ieguldīt privātos īpašumos. Bet pašlaik viņi uzskata, ka viņi spēj iekārtot to, ko viņi ir iesnieguši. Ja tas ir privāti īpašums, tad viņam ir tiesības, vai jums tā neliekās, tur ierīkot tādu apkurus sistēmu, kur viņi vēlās. Jā, bet tikai to, kas ir saskaņā ar normatīviem aktiem. Ja ir ierobežojumi, un mēs redzējām no lēmuma projekta tātad, kad likums par piesārņojumu dod tiesības pašvaldībai šādas ierobežojumus noteikti, un viņi ir noteikti, un viņiem tie ir jāievēro tāpat kā visiem pārējiem. Attiecīgi, vai jūsuprāt nesanāk tā, ka viens normatīvais akts uzlik viņiem kaut ko par pienākumu, un otrs normatīvais akts nosaka, ka tas ir privāti īpašums, un tātad attiecīgi tur neko nedarīs. Tātad cilvēks paliek novārtā kopā ar savām visām problēmām. Cilvēku aiz normatīviem aktiem redzēt nevar. Nē, tā nav. Viņam ir iespēja alternatīvo apkuras veidu ierīkot saskaņā ar normatīviem aktiem.
Un tas, jūs teicat, atmaksāsies 5-8 gadu laikā. Jā, tātad, ja viņam šo ieguldījumu pašlaik nav, tad viņš to iekārtot arī nevar. Administratīvā lietā nav pierādījuma arī, ka viņam nav tādu ieguldījumu, ja? Tāpēc, kad, ja, tātad tās ir pagrab telpas, kas tiek pielāgotas pārtaisītas par dzīvojām telpām, tātad cilvēks būvējot rēķinās būvniecības procesu. Mūsu laikā tagad arī nav lēts, ja? Tātad viņš rēķinās ar izmaksām. Tas ir viņam paša risks. Bet, protams, saskaņā normatīvā aktiem viņam ir risinājums. Bet viņš tajā, ja es pareizi saprotu, būvprojektā arī atzīmē, kādu apkurs veidu viņš taisās tur iekārtot. Jā, bet šis apkures veids nav iespējams saskaņā normatīviem aktiem, gan pēc likuma, gan pēc mūsu pašu saistošajiem noteikumiem. Skaidrs, tad cilvēks pazūdāja saistošiem noteikumiem, saprot. Paldies. Nē, ir piesārņojuma likums un tomēr ir risinājums. Nav tā, ka nav, ķīlnieku lomā viņš nav. Paldies, jautājums sadaļu slēdzam. Debatēm pieteikumu nav, aicinu balsot. Paldies. Trīsdesmit 6 par, 14 pret, atturas nav. Lēmuma projekts pieņemts. Urbāna kungs, lūdzu. Jums ir nākamais ziņojamies jautājums, un tas ir par jaunas atkrituma apsaimniekošanas vietas izveidu Lubānas ielā 82. Labdien, cienījamie deputāti! Balstoties uz SIA utilizācijas servisa saņemto iesniegumu, ir sagatavots lēmuma projekts par jaunas atkritumu apsaimniekošanas vietas izveidi Lubānas ielā 82 Rīgā. Minētajā vietā paredzēts izveidot metālužņu noliktavu, kur uzņēmums plāno noliktavā veikt metālu atkritumu pārkraušanu, šķirošanu un sagatavošanu nosūtīšanai uz pārstrādes rūpnīcām. Saskaņā ar pilsētas attīstības departamenta izsniegto atzinumu uzņēmuma plānota darbība, kas saistīta ar atkritumu apsaimniekošanu, ir atļauta un atbilstoša teritoriālam plānojumam, un lūdzu atbalstīt sagatavoto lēmumu projektu. Paldies par ziņojumu. Deputātiem jautājumu nav pieteikumu debatēt, balsosim. Pār 49, pret atturas nav, lēmuma projekts pieņemts. Ravas kungs, lūdzu, jūs ziņojat nākamo lēmuma projektu, tas ir par RD 2224 dokuments, lūdzu. Labdien, cienījamie deputāti! Ir sagatavots Rīgas domes lēmuma projekts par lūgumu nodot bez atliedzības Rīgas valstspilsētas pašvaldības īpašumā Latvijas valstī satiksmes ministrijas personā piedarošā nekustamā īpašuma Tvaika ielā 27 daļu. Atbilstoši sagatavotajam lēmuma projektam tiek atzīts, ka Latvijas valstī satiksmes ministrijas personā piedarošā nekustamā īpašuma Tvaika iela 27 daļa, zemesgabala daļa 1185 kvadrātmetru platībā, ir nepieciešama pašvaldības autonomās funkcijas īstenošanai, un tas ir būvprojekta satiksmes pārvada pār dzelzceļa sliežu ceļiem Rīgas kulta ar pieslēgumiem pie Viestura prospektu un Tvaika ielas izbūve īstenošanai. Kā arī tiek lūgts satiksmes ministrijai un ministru kabinetam attiecīgi izsniegt pilnvaru Rīgas domes īpašuma departamentam veikt darbības, lai nodalītu nepieciešamo zemes gabalu daļu, kā arī pieņemt attiecīgu ministru kabineta lēmumu par šīs zemes gabalu daļas nodošanu Rīgas valstspilsētas īpašumā bez atlīdzības. Lūgums atbalstīt. Paldies par ziņojumu. Vārds Vaļkokungam. Jā, labdien. Sakiet, lūdzu, mēs tur pētījām to plānu izšķērsām, izšķībām. Tur rakstīts dokumentā, kā atsavinās un nojauks arī 4 garāžas. Bet tur, cik ir zināms, iedzīvotājiem pieder pāri 30 garāžiem. Iedzīvotāji uztraucās, kas būs ar tiem garāžiem.
Šis ir jautājums par citu zemes gabalu, bet es pastāstīšu. Tātad tur par to zemes gabalu, ko jūs domājat, arī to zemes gabalu zem garāžām, kas piedara valstī satiksmes ministrijas personā, jau ir pieņemts domas lēmums, ja, un par lūgumu nodot pašvaldībai bez atlīdzības attiecībā par garāžām. Tātad tur ir vairākas tās garāžu garās ēkas, ja, no kurām tikai dažas ir vajadzīgas, un tās tiešām tiks nojauktas. Un uz šo brīdi tās nepieciešamās garāžu ēkas ir nopirktas, naudiņa kooperatīvam ir samaksāta, un ar pieņemšanas nodošanas aktu garāžas jau ir pārņemtas. Un satiksmes departamenta valdījumā šobrīd atrodas, un viņas tiks nojauktas. Tātad pārējām garāžām nedrauda nojaukšana vai kaut kādas citas pārvēršanas? Šī konkrētā projekta īstenošanas rezultātā pārējās tiek saglabātas, jā. Bet mēs varam nomierināt iedzīvotājus, Droši, jā? Paldies. Paldies. Citu jautājumu nav, un debatēm pieteikumu nav. Lūdzu, balsosim. Par 52 pret atturas nav, lēmuma projekts ir pieņemts. Aicinu Sarmītību, lūdzu, ir 2 jautājumi, līdzīgi rakstur, vai ir iebildumi, kā ziņo vienā ziņojumā? Iebildumi nav, lūdzu. Labdien, cienījamie deputāti! Ir sagatavots lēmuma projekts par grozījumiem Rīgas domas 2002. Gada 19. februāra lēmumā 1021, kurā ir veikti nelieli precizējumi un svītroti punkti, kuru saturs ir izsmelts. Kā arī ir sagatavots lēmums par Rīgas domas lēmuma 2001. Gada 20. februāra lēmumu 9334 atzīt par spēku zaudājušu, jo viss tā saturs ir izsmelts. Lūdzu atbalstīt sagatavotos projektus. Jautājumu deputātiem nav pieteikumu debatēm, balsosim par katru lūdzu atsevišķi. Lūdzu sagatavot balsojumu par 12. Paldies par ziņojumu. Par 49 pret atturas nav, lēmuma projekts pieņemts, un lūdzu balsosim arī par otru dokumentu 22.217. Par 50 pret atturas nav, lēmuma projekts ir pieņemts. Salīškungs, lūdzu, mums ziņos par dokumentu 2288, piedošana 2297. Godātie deputāti, cienījamās deputātes, ir sagatavots Rīgas domas lēmuma projekts par grozījumiem Rīgas domas 2010. Gada lēmumā par iznomāšanu zemes gabala Ķengaraga ielā 12. Tā ir ilgstoša noma, kur apbūve izveidojusies vēl PSRS laikā. Un konsekventi ar Rīgas domas lēmumiem ir atļauts šīs te garāžas, kas šajā zemes gabalā ir izbūvētas, legalizēt, ierakstīt zemes gabalā kā pastāvīgas īpašuma objektus un arī atsevināt zemes domājamās daļas atbilstoši izbūvētajām garāžām. Lai šo procesu turpinātu atbilstoši no tām konsekvencēm, kā iepriekš ir pieņemts, ir sagatavot šie te grozījumi un pagarinot faktiski šī te nomas līguma darbību vēl uz 12 gadiem. Lūdzam atbalstīt. Paldies par ziņojumu. Deputātiem jautājumu nav. Balsosim, lūdzu.
Par 52, pret atturas nav, lēmuma projekts ir pieņemts. Kalskundze, lūdzu. Mums būs vairāki ziņojumi, un gandrīz visi ir par privatizācijas pabeigšanu un nekustamo īpašumu atsevišķināšanu. Tas ir no 15. līdz 25. Man priekšlikums, ka mums vienā ziņojumā ir iebildumi. Iebildumi nav, lūdzu. Labdien! Sagatavoti ir grozējumi un vienlaikus arī pabeigšanas lēmuma projekts. Pabeidzot privatizāciju, vairākiem neapbūvētiem zemes gabaliem, par kuriem noslēgts bija 22. gada 28. aprīlī pirkuma līgums. Līguma nosacījumi ir izpildīti pilnā apmērā, un tātad vienlaikus ir arī grozījumi, jo 19. 20. gadā no 2 zemes gabaliem tika atdalīti apmēram 2 hektāri Rail Baltica projekta vajadzībām, un šobrīd tiek precizēti tātad 2 zemes gabalu platības nodošanas lēmumā. Tad lūdzu atbalstīt. Paldies, kolēģi, tad ir jautājumi, tad lūdzu norādiet, pa kuru no tiem ir. Mēs balsosim par katru attiecīgi atsevišķi. Sāksim ar šo 15. darba kārtības punktu, lūdzu sagatavot balsošanas režīmu. Par 48, pret atturas nav, lēmuma projekts pieņemts. Lūdzu sagatavot balsojumu par 16. darba kārtības punktu, dokuments RD 2289. Lūdzu balsojumu. Par 48 pret atturas nav, lēmuma projekts pieņemts. Aicinu balsot par 17. darba kārtības punktu. Lūdzu balsojumu režīmu. Par 49 pret atturas nav, lēmuma projekts pieņemts. Lūdzu sagatavot balsojumu par 18. darba kārtības punktu 2294. Lūdzu balsojumu. Par 49 pret atturas nav, lēmuma projekts pieņemts. Lūdzu balsojumu par 19. darba kārtības punktu. Par 48 pret atturas nav, lēmuma projekts pieņemts. Balsosim par nākamo darba kārtības punktu, dokuments 22202. Lūdzu balsojumu režīmu. Par 51 pret atturas nav, lēmuma projekts pieņemts. Lūdzu nākamo balsojumu. 21. darba kārtības punkts, dokuments 220203.
Par 51 pret atturas nav. Balsosim par 22. darba kārtības punktu. 22.205. Lūdzu. Par 47 pret atturas nav, lēmuma projekts pieņemts. Lūdzu balsojam par 23. darba kārtības punktu. Par 50 pret atturas nav, lēmuma projekts pieņemts. Lūdzu balsosim par nākamo darba kārtības punktu. Dokuments 22.201. Par 48 pret atturas nav. Un balsojums par 25. punktu. Dokuments 22.196. Paldies par ziņojumu. Par 48 pret atturas nav, lēmuma projekts ir pieņemts. Freimans kundze, lūdzu, ziņojiet par punktiem 26 līdz 30. Šie ir punkti, par kuriem mēs varam gan vienā ziņojumā, gan arī balsot pēc tam vienā balsojumā, lūdzu. Labdien, godātie deputāti! Privatizācijas komisija ir sagatavojusi 2 lēmumu projektus par īpašumu tiesību nostiprināšanu zemes grāmatā uz dzīvokļu īpašumiem Grīvas ielā 541 un Krišāna Valdemāra ielā 999. 28. Es visus ziņošu. Deputāti nebija iebildumi, jā. Jā, labi. Tad ir 28. darba kārtības punkts par 2 garāžu un darbnīcu Dunas ielā 1A nodošanu atsavināšanai. 29. darba kārtības punkts par neizīrēt dzīvokļu vienības Gatvei, 126.3 atsavināšanai nodošanu, ņemot vērā ēkas tehnisko stāvokli, nav izmantojams pašvaldību funkciju realizēšanai. 30. darba kārtības punkts ir sagatavots par neapdzīvojamām telpām, Stirnielā 48.75 atsavināšanu. Telpas atrodas pagrabstāvā un arī nav nepieciešams pašvaldību funkciju realizēšanai. Lūgums atbalstīt. Paldies. Kolēģi, lūdzu, ja ir jautājumi, tad norādat, par kuru no punktiem. Šobrīd pieteikumi jautājumiem nav, nav pieteikumi debatēm balsosim. Par 51 pret atturas nav, lēmuma projekti ir pieņemti. Paldies. Sveicinu Māru Skuiņu. Ziņo par 31. darba kārtības punktu par Rīgas domas izglītības, kultūras un sporta departamentās padotībā esošo iestāžu maksas pakalpojumiem. Labdien, godātie deputāti! Ir sagatavots lēmuma projekts 5456 par izglītības, kultūras un sporta departamenta padotībā esošo iestāžu maksas pakalpojumiem. Tiek precizēti vairāki pielikumā esošie cenrāži.
aktualizēti saistībā ar pakalpojumu veidiem, inventāru nomu, meža parks, Rīdzene, vieglatlētikas manēža, nometnes izņemta Pētera baznīca un tā tālāk. Lūgums atbalstīt. Paldies. Deputāti, lūdzu, jautājumi? Jautājumu nav. Debašiem pieteikumu nav, balsosim. Pār 48, pret atturas nav, lēmuma projekts pieņemts. Lūdzu, ziņojiet mums par 32. darba kārtības punktu. Sagatavot grozījumi domas lēmumā 5376 par līdzfinansējumu apmēru interešu izglītības un pieaugušo neformālās izglītības programmām Rīgas valsts pilsētas pašvaldības izglītības iestādēs. Lūgums šis te attiecās uz Skolēnu pili, uz Altonu, precizēts par klātieni, neklātieni, tā kā lūgums atbalstīt. Paldies par ziņojumu. Arī šeit deputātiem jautājumi nav, varam balsot. Par 51, pret atturas nav, lēmuma projekts pieņemts. Nākamais darba kārtības punkts mums ir no investīcijas aģentūras puses, un tas ir par augstu kvalificētu speciālistu relokāciju. Jā, lūdzu. Labdien! Rīgas investīcija un turisma aģentūra sagatavojas saistošo noteikumu projektu par Rīgas valsts pilsētas pašvaldības uzņēmējdarbības atbalsta programmas augstu kvalificētu speciālistu relokāciju. Tas ir saistošo noteikumu projekts. Šo noteikumu mērķis ir sekmēt starptautisku konkurētspējīgu darbinieku piesaist Rīgai. Tādā veidā sekmēt labi apmaksātu darba vietu pārcelšanu uz Rīgu, tehnoloģisku uzņēmumu attīstību un iekļaušanos starptautiskās vērtību ķēdēs un jaunu uzņēmumu ekosistēmas attīstību. Atbalstu varēs saņemt tehnoloģisku uzņēmumi, kam darba likumdošanā noteiktajā kārtībā būs piesaistījuši tādus darbiniekus ar darba pieredzi ārvalstīs, kas nebūs bijuši darba tiesiskajās attiecībās Latvijā pēdējo 6 mēnešu laikā. Lūdzu atbalstīt. Paldies. Vārds deputātam Miroslavam Mitrofānovam. Jā, paldies. Mēs jau apspriežam šo jautājumu Finanšu komitejas sēdē, bet es gribētu vēlreiz precizēt, kad mēs varam atgriezties pie un izvērtēt rezultātus, kad tas notiks, jo ļoti interesanti, kas jums sanāks ar to speciālistu relokāciju, un jautājums ir, vai pareizi mēs izlietojam šos 150 000 eiro, kuri ir paredzēti šogad šai programmai. Kad tas notiks, izvērtēšana? Pēc projekta ieviešanas, un tas būs nākamajā gadā. Bet, lai mēs varētu tomēr ieprogrammēt vai iekļaut mūsu, teiksim, kalendāru, kad tas varētu būt? Mēs šajā brīdī neesmu gatavs nosaukt konkrētu datumu, bet nākamā gada laikā. Labi, paldies, gaidīsim. Vārds deputātam Laurim Ērempresam. Labdien! Saka, jūs tas tā kā tāds instruments, lai atgrieztu tautiešus atpakaļ mājās, tā kā tie, kas ir ilgstoši strādājuši ārzemēs? Ja šie tautieši ir pietiekami augsti kvalificēti un pēdējo 6 mēnešu laikā nodarbināti Latvijā, tad jā. Sakiet, lūdzu, cik liels tas finansējums tur būs, teiksim, uz vienu personu, kādu tur tād varbūt detaļās, jūs varat kaut ko drusku vairāk pateikt? Detaļās, tā kā šobrīd vēl joprojām ir diskusija par precīzu apjomu par vienu darbinieku, es summu negribētu nosaukt, bet par summām, kritērijiem un vērtēšanā iesaistītiem personām būs atsevišķs ziņojums Finanšu un administrācijas lietu komitejā, ko arī šis saistošo noteikumu projekts paredz. Paldies. Vārds deputātam Konstantīnam Čikūšinam.
Paldies. Es gribu pajautāt, kā jūs plānojat informēt darba devējus par šo iespēju? Vai ir plānots kaut kāda rīcībā? Jā, protams. Kāda? Tātad pilnīgi noteikti tas būs pašvaldības interneta resursos, un pieļauju, ka būs iespēja arī informēt Rīgas investoru konsultīvo padomi. Līdz ar ko jautājums, tāpēc, ka es pieļauju, ka neviens darba devējs nelāsa jūsu lapu regulāri, jā, līdz ar to, iespēja uzzināt praktiski nulle, ja proaktīvi nerakstīt viņam par tādu iespēju. Jā. Pilnīgi noteikti, es varu garantēt, ka mēs izmantojam mūsu iespējas publiskot informāciju kontaktu tīklā, sociālā tīklā LinkedIn, un šī informācija tiek nodot arī attiecīgi darbiniekiem, un darbinieki strādā kā bezmaksas papildus informātori. Tas būtu labi, un vēl viens jautājums, vai es varat pateikt, kā tas iet, vai iet vispār kopā ar kaut kādu valsts programmu, vai tikai Rīga, tad iniciatīva tāda no Rīgas puses un viss? Par šo iniciatīvu esam runājuši ar Latvijas Investīciju un attīstības aģentūru. Tieši šāda veida programmas pat labam nav. Tiesa gan ļoti iespējams, ka nākotnē kaut kas līdzīgs tiks veidots. Tas tīri Rīgas tāda iniciatīva, jā? Jā, saistošie noteikumi ir Rīgas, jā. Labi, paldies. Vārds deputātam Andriem Kamiņeckim. Sveiki. Tās jautājums tiem specialistiem, kāda līmeņa viņam jābūt valsts valoda? Valsts valodas jautājums šie saistošie noteikumi nerisina. Tad tas nav svarīgs, ja? Ir svarīgi, lai šie speciālisti strādā Rīgā, jā. Paldies. Citu jautājumu nav, līdz ar to jautājums atteikts slēdz, un arī debatēm pieteikumu nav, balsosim. Pār 46 pret, atturas nav, lēmuma projekts ir pieņemts. Nākamo jautājumu ziņos Jānis Ikaunieks. Tas ir par Rīgas pašvaldības aģentūras Rīgas enerģētikas aģentūra 2021. gada publiskā pārskata apstiprināšanu. Jā, sveiki, labdien, godātie deputāti. Rīgas enerģētikas aģentūra sagatavojas lēmumu projektu par aģentūras gada pārskatu apstiprināšanu. Tad pavisam īsi pārskatu gadā aģentūra veica galvenokārt struktūras pārveidošanu, nodrošinot pamatfunkciju atjaunošanu, kā piemēram energo pārvaldības sistēmas ieviešanu, uzturēšanu, izveidoja vienas pieturas aģentūra ēku energoefektivitātes veicināšanai, uzsāka ilgspējīgas enerģijas un klimata plāna rīcības izstrādi, kā arī turpināja sagatavot dažādas pētniecības, inovāciju un investīciju projektus, kurus pēc ārējā finansējuma piesaistē, kurus pēc tam arī ieviesām. Pārskatu gadā aģentūrai sākotnēji bija pieejams 5 pilnas štata vietas, ieguvām papildus finansējumu, kā arī veicām grozījumus, un gada beigās bija pieejams 5 pilnas amata štata vietas un 4 pusslodzes. Aģentūra veikusi arī virkni administratīvo jautājumu sakārtošanu, piemēram, nolikuma aktualizēšanu, jaunas mājaslapas publiskošanu un dažādas citas iekšējos dokumentu sakārtošanu, kā arī aktīvi strādājām ar sabiedrības informēšanu. Aģentūra organizē gan vairākus seminārus, konferences, apmācības energoefektivitātes jautājumos. Tāpat sniedzām konsultācijas iedzīvotājiem gan par energoefektivitāti, gan par siltumapgādes un saules paneļu uzstādīšanas jautājumiem. Piedalījāmies vairākās ēku kopsapulcēs. Tāpat arī 2021. gadā partnerības ietvaros esam noslēguši 5 starptautisku projektu ieviešanu un turpināt vai uzsākt 4 jaunu ārējo Eiropas Savienības līdzfinansēto projektu ieviešanu un sagatavoti 12 jauni starptautiskie projekti. Lūdzam apstiprināt lēmumu projektu. Jā, paldies par ziņojumu. Deputātiem jautājumiem nav, bet atklājam lūdzu debates. Un vārds deputātei Selīnai Vancānai.
Sveiki, jā, es noteikti nevarēju noturēties, nepasakot milzīgi paldies Igaunijai kungam. Celīna, atvainojiet, mēs jūs nedzirdam, iespējams, tāpēc, ka ir atstātie mikrofoni stulītās nospēdīši. Celīna, lūdzu, pamēģiniet tagad. Ir ļoti klusi, bet dzirdam. Runājiet skaļāk. Jā, paldies. Es gribēju tikai pateikt milzīgi paldies pirmkārt Jānim Ikauniekam par to, ka atrada iespēju būt šodien arī ar mums šajos te, gan šajā, gan nākamajā ziņojumā. Zinu, ka viņam jāpārkārto bija arī ļoti svarīgas lietas, lai būtu ar mums klātienē, bet milzīgs paldies gan Jānim, gan viņa komandai par aktīvu darbību, iesaisti un jaunu Rīgas enerģētikas tēlu veidošanu, par to, ka mēs atgūstam atkal uzticību. Sabiedrība ir uzticējusies ar ļoti daudz konsultācijām, un es ceru, ka mēs pie tā neapstāsimies, tādēļ es arī gribēju atgādināt, ka mēs ne tikai novērtējam darbu, bet arī redzam šeit attīstības potenciālu, un arī to noteikti jāņem vērā visiem, tad, kad mēs atkal plānosim budžetu. Bet pagaidām, jā, liels paldies, aktivitātes ļoti daudz un izdarīts arī tiešām iespaidīgs darbs. Paldies liels! Paldies, pievienojos Vancānas kundzes viedoklim. Kolēģi, ja citu pieteikumu debatēm nav, tad lūdzu balsosim. Četrdesmit 43 deputāti balsojuši par, 1 pret, atturas 5. Lēmuma projekts ir pieņemts. Nākamajam punktam mums ir 2 ziņotāji, Ikaunieku kungs un Kroka kungs, un tas ir par siltuma enerģijas ražošanas pakalpojumu vienošanās cenu saskaņošanu Rīgas valstspilsētas pašvaldībā. Lūdzu. Sveiki! Rīgas enerģētikas aģentūra sagatavojas lēmumu projektu par siltumenerģijas ražošanas pakalpojuma vienošanās cenas saskaņošanu Rīgas valstspilsētā. Tad 11. augustā stājās spēkā enerģētikas likuma grozījums 75. punkts, kas paredz, ka neatkarīgs siltumenerģijas ražotājs līdz regulātoru noteiktā tarifa spēkā stāšanās brīdim pārdod siltumenerģiju centralizētās siltumenerģijas operatoram par vienošanās cenu, kura ir saskaņota ar attiecīgo pašvaldību un kurā ietverta kapitāla atdeves likme, kas nav lielāka par atbilstošā regulātora noteikto kapitāla atdeves likmi. No šī likuma grozījuma spēkā stāšanās brīža esam sazinājušies ar regulātoru un ministriju par likumā ietverto normu interpretāciju un metodiku, kā arī atbildīgo institūciju Rīgas valstspilsētā, kas šo deleģējumu var izpildīt. Esam nonākuši pie secinājuma, ka šī ir Rīgas enerģētikas aģentūra. Lai šo deleģējumu izpildītu, nepieciešams lēmuma projekts, kas paredz Rīgas pašvaldības aģentūrai, Rīgas enerģētikas aģentūra, veikt ražotāju siltumenerģijas pakalpojumu cenas saskaņošanu neatkarīgiem siltumenerģijas ražotājiem līdz regulātora noteiktā tarifa spēkā stāšanās brīdim. Likumam apstiprināt arī papildus grozījumu 49 punkts, kurš stāsies spēkā 1. oktobrī, kas nosaka, ka neatkarīga siltumenerģijas ražotāja pārdotās siltumenerģijas vienošanās cena nevar pārsniegt regulātoru noteikto neatkarīgā siltumenerģijas ražošanas pakalpojumu tarifu. Ņemot vērā, ka likuma grozījums stājās spēkā 1. oktobrī ar deleģējumu pašvaldībai saskaņot vienošanās cenu, lūdzu apstiprināt lēmumu projektu. Paldies par ziņojumu. Otram līdziņotājiem ir ko piebilst? Šodien nav. Deputātiem vai lūdzu ir jautājumi? Jautājumi nav pieteikumu debatēm. Balsosim lūdzu. Par 40 pret nav atturas 2, lēmuma projekts ir pieņemts. Tad mēs tālāk 38. darba kārtības punkts ir Rīgas grozījumiem Rīgas domas saistošajos noteikumos numurs 146, kas ir par Rīgas pilsētas teritorijas kopšanas un būvju uzturēšanas saistošiem noteikumiem. Mums ziņos
Jānis Lange, vai jums kāds palīdzēs? Jūs viens pats. Labi, lūdzu. Jā, labdien, godātie deputāti. Ir sagatavot grozījums saistošais noteikumos numur 146. Pamatojoties uz to, ka pagājušajā gadā jau tika grozīti šie noteikumi, tika ieviestas virkni prasības, atteicāmies no salas, samazinājām ietu attīrāmo platumu, nosakot, ka minimālais platums, kas ir jātīra vismaz 1,5 metrs, aktualizējām lapu savākšanas prasības, aktualizējām arī zālē pļaušanas intensitāti un ieviesām arī piespiedu izpildi. Bet neskatoties uz visām šīm izmaiņām, ar institūcijām diskutējot par to, ko mēs varam uzlabot vēl šajos saistošajos noteikumos, mēs konstatējam, ka mums viena liela problēma, tā ir sadrumstalotība. Un vairāk kā 800 gadījumos pagājušajā ziemā bija gadījumi, kad mēs konstatējam, ka ietas netika notīrītas. Un tas bija tas, ar ko saskārās Rīgas pilsētas iedzīvotāji šo sadrumstalotību, ka no rīta 8 ejot uz darbu vai vedot bērnus uz skolu vai uz kādām citām vietām, bija posmi, kas bija notīrīti un bija posmi, kas nebija notīrīti. Un tādēļ Rīgas pašvaldība grib nākt ar priekšlikumu veikt izmaiņu šajos saistošajos noteikumos un 3 gadu periodā pāriet uz centralizētu, mehanizētu ietu tīrīšanu, un to izdarīt 3 posmos. Pirmais gads tas ir Rīgas vēsturiskais centrs, plus aizsarga teritorija, 380 km apjomā. Otrais gads mēs papildinām vēl ar 1. un 2. kategorijas ielām pieguļošajām pašvaldības ietvēm, kas ir apmēram 1,5 miljonus kvadrātmetru, un 3. gads mēs turpinām iet uz centralizāciju un papildinām vēl ar 3. kategorijas ielām pieguļošām ietvēm. Kopējās izmaksas šobrīd ir grūti pateikt. Mēs lēšam, ka viss kopā tas varētu būt no 3 līdz 7 miljoni. Tas ir atkarīgs, protams, no iepirkuma, bet skaidrs, ka veicot centralizēt šos darbus, potenciālā cena par kvadrātmetru varētu būt zemāka nekā tajā brīdī, kad ir uzņēmējiem jāveic pārbraucienu, viņš brauc kādu teritoriju, kur viņš pacēl lāpst, kas viņam nav jātīra, atkal pēc tam nolaiž lāpst, un tādā veidā mēs redzam, ka tur varētu būt ieguvumi. Šīs nav vienīgās izmaiņas. Mēs tāpatās lūdzam ieviest atkalas definīciju, un faktiski atkalas laikā tas būtu vienīgais izņēmums, kad varētu lietot sāli uz ietvēm. Pārējā laikā ir tikai sīkšķembas vai smilts sāls maisījums. Un trešā lieta ir tehniski, mēs gribam grozīt Rīgas domas vidurdegradējošo būvju komisijas nosaukumu, aizstājot to nosaukumu Rīgas domas pilsētvides attīstības un kvalitātes komisija. Lūdzu deputātus atbalstīt šīs izmaiņas. Paldies. Paldies par ziņojumu. Uzsākam jautājumu uzdošanas sadaļu un vārds deputātam Vadimam Paļkovam. Jā, labdien, Langes kungs. Ļoti labi, ka šim jautājumam arī nācās atgriezties, bet vai jūs lūdzu varētu paskaidrot, ka pēc 4 prim pantā ir rakstīts, ka sāls nedrīkst pārsniegt 20% koncentrāciju no kopējā maisa. Jā, šī norma tika ieviesta jau pagājušajā gadā, un faktiski tas ir tādēļ, lai smilts augstā un mitrā laikā pilnībā nesa, liptu, un šis sāls nodrošina to, ka viņi ir vieglāk kaisīt, un smilts ir vieglāk pielietojami ietuju slīdamības novēršanai. Sakiet, lūdzu, vai jums ir zināms, kā smilts no iepriekšējās ziemas vēl joprojām nav noterīts no maģistrā lielu pieguļošām ietvēm vai pirmās kategorijas pieguļošām ietvēm? Nē, manā rīcībā nav šādas informācijas. Es jums nosūtīšu bildes tad. Paldies, noteikti reaģēsim. Sakiet, lūdzu, jums neliekas, ka tomēr sāls maisījumu vai preventīvo, teiksim, tā sāls kaisīšanu tomēr būtu jāpielieto, lai tiešām cilvēki, kas nāk uz darbu nevis 8 no rīta, bet 5 no rīta, tomēr nelaustu pa ceļām rokas un kājas. Jā, tāpēc jau šais saistošos noteikumos mēs pielietojam šo vienīgo izņēmumu, kas ir atkalas laikā, kad drīkst pielietot sāls kaisīšanu. Un tas ir iestrādāts šajās izmaiņās. Un, līdz ar to, ka bija problēmās šodien ar Elisu, jūs varat nocitēt atkalas pazīmes? Ko nocitēt? Atkalas pazīmes. Kas tas ir atkal, jūsuprāt? Sasalstošas lietas, kad tiek prognozētas sasalstošas lietus, iekavās atkala. Tātad prognozējams, tātad tomēr preventīvo, jūs arī veiksat. Sapratu, paldies. Jā, paldies.
Vārds deputātam Miroslavam Mitrofānovam. Sakiet lūdzu, vai mēs varam paziņot vēlētājiem, kā tuvāko 3 gadu laikā tomēr pilsēta centralizēta tīrīs sniegu ziemā? Kā šī pārējā, notiks? Ja jūs šādu lēmumu šodien pieņemsiet, tad tieši to tas arī nozīmē, ka pašvaldības savā īpašumā ietvest tīrīs centralizēt mehanizēt. Paldies par atbildi un paldies par šo soli, kuru mēs un ridzinieki ilgi gaidījām. Paldies. Vārds deputātam Edgaram Mikstenam. Godātais priekšsēdētāji, godātais Langas kungs. Tikai tāds precizējuši jautājums. Es saprotu, ka šobrīd mēs skatām šos saistošos noteikumus, grozījumus saistošajos noteikumus, tāpēc, ka mums pieredze ar ziemu. Un kaut kad ziemā mēs pieķersimies klāt jautājumam, kas skar vasaras sezonu. Piemēram, stāsts par zāles pļaušanu. Vai mēs pieķersimies stāstam par zāles pļaušanu? Jā, grozīt šos te noteikumus, vai, vēlreiz iet cauri tiem jautājumiem, kas saistīti, Mēs esam atvērti priekšlikumiem. Jāsaka, arī mēs diskutējam ar visām iesaistītām institūcijām, gan ar Rīgas mežiem, gan Mājokvides departaments, gan satiksmes departaments. Un attiecībā par pļaušanu vismaz šobrīd mēs nesaskanām būtiskas normas, kas būtu jāgroza. Jau pagājušajā gadā deputāti lēma par to, ka pļaušanas biežums tiek samazināts. Faktiski ir jāpļauj 2 reizes gadā, izņemot teritorijas, kur tehnoloģiskā karta nosaka citu pļaušanas biežumu, kas ir parki. Tas, ar ko mēs saskārāmies, ka faktiski bija teritorijas, kur pašvaldības institūcijas pļāva biežāk, bet ir jāatrod ar veselo saprātu, piemēram, gar dzīvojamām mājām, krastmala, tādas teritorijas, kur varbūt tās vajag kopt, un tad ir teritorijas, kas ir ārpus šīm dzīvojamām mājām, kur nevajag tik bieži pļaut. Tā kā tas vairāk ir tāds darba organizācijas jautājums. Mēs šobrīd nesaskatām nepieciešamību mainīt kaut ko pļaušanas noteikumus. Labi, tad es pie jums individuāli par šo. Paldies. Vārds deputātam Jurijam Radzēvičam. Jā, labdien. Pirmkārt, paldies par šo iniciatīvu, bet viens sabiedrības pārstāvis nav pilnvarojis man sevi nosaukt. Viņš man raksta tā, ka šodien tiek skatīti noteikumi par centralizēto tīrīšanu. Būtu labi izmantot iespēju un apvaicāties. Es viņu vārdā šo iespēju mēģinu izmantot. Kaut vai retoriski, vai Rīga gatava veloceļu un velo joslu ziemas uzturēšanai. Zinu, ka nav, jo nav šaurās tehnikas un retoriskāk par to, cik reāli ir, ka vēl neizsludinātā konkursā būs dalībnieki un viņu rīcībā ir atbilstoša tehnika pietiekamā daudzumā. Kāds būtu jūsu komentārs? Es varbūt tās beigas īsti nesadzirdēju. Jautājums par veloceļiem un velojoslām šajos saistošajos noteikumos netiek regulēts. Tas neatiecās uz šiem saistošajiem noteikumiem. Un par tehniku, kas bija, varbūt tās jūs varētu atkārtot. Jā, es varu atkārtot. Tātad neizsludinātā konkursā būs dalībnieki un viņa rīcībā ir atbilstoša tehnika pietiekamā daudzumā. Izklausās vai nu pēc tukšas solīšanas, jo reāli nav iespējams izpildīt, vai vēl sliktāk pēc sarunāta iepirkuma, kuriem ir izpildītais zināms. Jā, ko es varu atbildēt? Ja ir konkrētas sūdzības par iepirkumu, tad jāvērš iepirkuma uzraudzības birojā vai pie pasūtītāja ir sūdzība, lai mainām šo prasību. Nav manā rīcībā šādas informācijas. Un iepirkums ir izsludināts, viņš nav neizsludināts. Tā kā es par to arī nevaru nokomentēt neko citu. Bet sakiet, lūdzu, kad ir iepirkums izsludināts? Es varu paskatīties precīzi datumu, bet, manuprāt, august mēnesī. Bet kad ir atvēršana? 26. septembris ir viens iepirkums un 14. oktobris ir otrs iepirkums. Ir 2 daļas. 26. un 14. Es sapratu jūs, bet es pabeigšu, ko viņš te raksta. Konkrētāks jautājums un pavisam neretoriski. Ir vai centralizēt tīrīs, atbilstoši noteikumu, vai arī tehniskajiem tīrītājiem RD sev dos atkāps no tā, ko prasa privātājiem. Ja pilotu projektā tehnika netīri ietves tādos platumos, kā nosaka noteikumi. Nebūtu korekti privātājiem prasīt pēc pilnas programmas, bet pašiem tīrīt šaurāk. Tieši otrādi mēs būsim prasīgs klients, un arī pagājušā ziemā mēs bijām prasīgs klients, un tādēļ arī viens uzņēmējs nespēja savas saistības izpildīt to, ko mēs prasām līgumā. Un tāds ir mūsu mērķis, arī stiprināt kontrolas funkciju, visi tehnikas vienības aprīkots ar GPS funkciju, ģeogrāfiskās informācijas sistēmu arī strādāsim, kur precīzi varēs redzēt, kādas teritorijas uzdodas darīt, cik ilgā laikā tas ir izdarīts, un arī precīzi uzskaita. Tagad jautājumi piedošana no manis.
Es saprotu, ka vēsturiskajā centrā un aizsardzības zonā pie visu kategoriju pašvaldības ielām, sākot ar 1. novembri. Jā. Ar kādiem resursiem tas tiks nodrošināts no 1. novembra? Ar kādiem resursiem? Tātad teritorijas labiekārtošanas pārvalde ar 9 tehnikas vienībām, plus vēl privātais uzņēmējs. Mēs plānojam, ka tās būs 16 tehnikas vienības. Tātad kopumā 25 tehnikas vienības, kas uzturēs centralizēt tīrīs Rīgas vēsturisko centru 380 km. Sakiet, lūdzu, vai tad kā tas atspoguļojas budžetā? Budžetā tas atspoguļojas tā, ka mēs plānojam, ka vajadzēs 150 000 šajā budžeta gadā līdz decembra beigām. Bet kopumā šī funkcija tad cik maksātu? To mēs precīzi redzēsim tad, kad noslēgsies iepirkums. Šobrīd es nevaru atbildēt precīzi. Sakiet, lūdzu, kas būs, ja iepirkums tiks apstrīdēts? Ir variants B. Mums ir tātad šobrīd vēl pašvaldības teritoriju uzturēšanā mums ir spēkā esošs līgums, kurā vēl ir neizpildītā līguma summa par aptuveni 200 000 eiro. Mēs ar to rēķinām, ka līdz arī sliktākajā scenārijā mēs spēsim nodrošināt šo prasību nodrošināšanu no 1. novembra. Vai un kādā veidā pieaug teritorijas labiekārtošanas pārvaldes kapacitāte šīs funkcijas izpildēji? Jā, šajā gadā mēs investējām 2 tehnikas vienībās. Papildus tātad viņas vasarā uzsāk kopšanu, un šīs tehnikas vienības ir pielāgojamas arī ziemas darbu veikšanai. Un vēlreiz varbūt, lai būtu skaidrība un arī man pašam, kādas tad ietves tiks tīrītas īstenībā? Tikai pašvaldība ietves? Jā, protams, pašvaldībai piedarošās ietves. Ko tas sevi ietver pašvaldības piedarošās ietves? Tas nozīmē, ka, piemēram, tepat Kaļķiela 2 ēka ir faktiski privāta dzīvokļa īpašuma. Jautājums, pie šīs ēkas tiek tīrīts? Es jums nevaru atbildēt par konkrētu Kaļķiela 2, ir jāskatās, bet faktiski sarkanajās līnijās esošās ietves piedar pašvaldībai, un tās ietves arī tiks tīrītas. Ne visos gadījumos, bet tur, kur pašvaldībai piedarošās, tās tiks uzturētas. Nejauksim 2 lietas, pašvaldībai piedarošas un sarkanās līnijas. Tās ir dažādas, tomēr, manuprāt, lietas. Tad jautājums, kā jūs noteiksiet šo piedarību? Vai tad visu, arī tas, kas ir privātām personām piedaroši, bet atrodas sarkanajās līnijās? Nē. Paldies par jūsu jautājumu. Pašvaldībai piedarošās tikai ietves, pašvaldībai piedarošās ietves. Vai TLP rīcībā vai šim privātajam, starp citu iepirkumā, jo es neesmu pētījis šo iepirkumu, kas tad ir iepirkuma priekšmets īstenībā? Ir kaut kāda tīrīšanas vienības cena? Jā. Jeb jau aprakstīts teritorijas? Nē, vienības cena. Un kāda ir tīrīšanas kvalitāte un biežums? Kā tas tiek regulēts? Tātad mēs pieņemam apjomu, kas būs jānodrošina. Bet kas dod darbu uzdevumu? Darbu uzdevumu dod teritorijas labiekārtošanas pārvalde. Teritorijas labiekārtošanas pārvalde ir pasūtītājs. Labi, es sapratu. Bet šis te kartējums, tad kā varētu tagad saprast, kur tad ir pašvaldības tās teritorijas? Un kuras tad ir tomēr privātas? Visticamāk, mēs izdarīsim tā, ka mēs publicēsim internetu vietnē, lai redzams šīs pašvaldībai piedarošās ietves, lai jebkurš iedzīvotājs var redzēt viņas. Tātad vēlreiz tā ilūzija, ka privāta personām likās, ka tagad tīrīs viņu pieguļošās ietves, tā nenotiks. Es nezinu par šo ilūziju, bet pašvaldība tīrīs tikai pašvaldībai piedarošās ietves. Jāsaka tā maldīgi. Tādas ziņas, manuprāt, tā kā izskanēja, ka tagad būs tiks tīrīts un iestāsies diezgan laba situācija privātajiem, ka tās ietves tiks. Bet, ja tās ir publiskā lietošanā, tad tās tīrīs pašvaldība. Pareizi? Pašvaldība tīrīs tikai pašvaldībai piedarošās ietves. Pašvaldībai piedarošās ietves. Sakiet, lūdzu, kāpēc akcents ir vēl tāds uzlikts uz vārdu mehanizētā? Tādēļ, ka jebkurā gadījumā pieguļušo teritoriju īpašniekiem būs jāveic gan savu trepju tīrīšana, iekšpagalmu tīrīšana, pieslēgumu tīrīšana. Pašvaldība no savas puses nodrošinās mehanizētu tīrīšanu. Pagaidiet, bet vai tad nav pamatā ietves tīrīšana neatkarīgi no tiem līdzekļiem? Tad... Mehanizēta, ietve centralizētā tīrīšana.
Ja jūs sakat, ka pašvaldība tīra savas ielas, bet kāpēc te viņi līdz šim netīra pašvaldību savas ielas? Tas ir jautājums, kādēļ 20 gadus pašvaldība to nav darījusi. Tas būtu arī jautājums jums. Jā, tas Kāda ir jautājums atbilde? arī visticamāk man, bet šajā gadījumā es tiešām gribētu saprast vienkārši šo pašvaldības jēdzienu kā tādu, jo līdz šim jau arī tas it kā bija jādara. Un tad, kur ir tā atšķirība? Kāpēc tāds akcents uz to pašvaldību? Griba, deputātu lēmums un deputātu griba. Tātad, ja deputātiem ir griba, tad mēs to varam darīt. Un mēs saskatām ieguvumus no savas puses, arī tādēļ piedāvājam gan drošību iedzīvotāji, gan arī gaisa kvalitāti. Šie ir tie faktori. Labi, bet atklāsim tikai to arī, ka īstenībā ne jau ietvi sadrumstalotības. Tātad ielas braucamo daļu, kaut vai šeit pat Kaļķi ielu, tīrīs viena organizācija. Bet ietvi tīrīs pilnīgi cita organizācija, kur būs izvēlēta tagad konkursu kārtība. Pareizi? Jā, pareizi. Kāpēc tad nevar to sadrumstalotību likvidēt? Un tas ļoti labs priekšlikums. Mēs visticamāk uz to arī varētu iet nākotnē, ka visu varētu viens uzņēmums uzturēt. Jā, kāpēc ne? Ļoti labi. No darba organizācijas viedokļa noteikti tas būtu labāk, ja ielu un ietvi tīrīt viens uzņēmums, vai vismaz koordinēt savus darbības. Kāpēc tad jūs tik novatoriski šo priekšlikumu neiet? Tādēļ, ka šis līgums šobrīd par ielu uzturēšanu vēl nav beidzies. Tad, kad viņš beigsies, tad būtu gudri tikai to salāgot. Tā kā iesim soli pa solim. Paldies par jūsu priekšlikumu. Lūdzu. Sakiet, lūdzu, kas būs ar Rīgas satiksmes stāvvietām un šīm te pieguļošajām ietvēm? Arī mēs tātad par pašvaldības līdzekļiem tīram? Nē, tas nenotiek par pašvaldības līdzekļiem, tas notiek par Rīgas satiksmes līdzekļiem. Arī ietvi tīra? Ietvi nē, es runāju, es domāju, ka jūs par autostāvvietām. Es vienkārši par to sadrumstalotību, par to, ka tas sniegs jau tiek uzmests tāpat uz to ietvi. Par to jau es runāju. Bet, labi. Es ceru, ka līdzekļi šim pasākumam pietiksies un iepirkumi netiks apstrīdēti. Paldies. Paldies. Vārds deputātam Andrejam Kamiņeckam. Sveiki. Jūs akcentējat, ka būs mehanizēta tīrīšana. Ko tas nozīmē ar mašīnām? Tas nozīmē mazāks traktoru tehnikas vienības. Tā būs elektrotraktori vai dīzela vai kāda? Es nevaru pateikt, kādu piedāvās uzņēmējs no savas puses. Vai jūs vērtējat CO2 izmetumu palielināšanu? Vai mēs vērtējam? Jā. Šai iepirkumu nevērtējam, nē. Tas nekādas problēmas ar to nebūs mums. Vai nebūs problēmas ar CO2 izmešiem? Jā, es īsti varbūt nesaprotu jautājumu, kādā kontekstā. Mums ir problēma ar gaisa kvalitāti, vienkārši jautājot, cik liela būs, jo agrāk tur strādāja cilvēki, un tagad būs traktori, cik liela būs tas traktori. Nē, esam aprēķinājuši, bet varam pēc jūsu lūguma aprēķināt. Paldies, jā. Citu pieteikumu nav. Ir. Ērem Preskungs, lūdzu. Labdien. Sakiet, lūdzu, zinot no pieredzes, vai kā tiks kontrolēts tas, vai tas uzņēmējs, kas ir vinnējis konkursā tīrīt to ietvi, viņš tīrīs tikai tad, kad tur ir sniegs, nevis pēc GPS izbrauks teritoriju un pēc tam saņems par to samaksu. Kā tiks kontrolēts, vai viņš tīrīs tikai tad, kad tur ir sniegs? Jā, jo. Sniegu nevajag tīrīt, pirms viņš ir parādījies. Nē, es vienkārši zinu pēc pieredzes, kad ir teiksim, arī Majorka vicedepartamentā. Jūs jautājums, kā kontroli, vai nenotiks pierakstījumi? Jā, bet ļauj tur, kur nav zāle. Vienkārši viņš izbrauc uz teritoriju, lai viņam GPS parādās, ka viņš tur ir bijis. Jā, mums ir ļoti svarīgi arī, kā es teicu, būt prasīgam klientam, un tad arī šī kontrolas funkcija iepirkumā ir paredzēta ļoti, es teikšu tā drastiski, ir paredzēts tātad aprīkošana, arī kameras, jā, arī filmēšana, un arī tātad geogrāfiskā informācijas sistēmā viņam faktiski ir uzreiz jāatzīmē, ka viņš to ir izdarījis, un tātad mēs varēsim tam sekot līdzi. Protams, neviens nav atcēlis arī iedzīvotāju kontroli. Tāpat tās to darīs gan administratīvā inspekcija, tur arī labie kārtošanas pārvalde, protams, ir pasūtītājs, arī pašvaldības policija, ja kurš varēs ziņot par netīrām ietvēm, protams. Ne, vienkārši, es zinu, ka vienkārši ietvi tīra, bet viņi vienkārši nobrauc pa viņu tad, kad viņi ir tīra vēlreiz, nākošajā dienā vai tur. Tāpēc ir jāfilmē. Jā. Tad, ja tu tīri vienkārši ietvi, kas ir tīra, tad tas ir vienkārši pierakstījums. Tādas lietas mēs netolerējam. Nē, bet tādas lietas notiek, es saprotu. Jā. Tas nedrīkst notikt. Jā.
Jautājumu sadaļu slēdzam. Atklājam mūsu debates. Paldies par ziņojumu. Vārds deputātam Konstantinam Čikūšinam. Jā, gribu pateikt, ka mēs atbalstīsim šo priekšlikumu, šo jautājumu, bet ko es gribēju pateikt, ka īstenībā ridziniekus neinteresē, kādus saistošus noteikumus mēs šeit pieņemsim. Viņus interesē tīras ielas un lasot šo te noteikumus īstenībā, paši noteikumi ir labi, bet es neesmu pārliecināts, ka tomēr izdosies tos izpildīt kvalitatīvi, un ridzinieki jutīs, ka kļuva labāk. Ja es kļūdos, protams, tas būs labi, ja, bet ziemas laikā mēs to visu redzēsim, un jūs tik plaši jau sakat reklamēt šāda veida izmaiņas un ar tādu optimismu, kuram es, diemžēl, pagaidām neredzu pamatojumu. Līdz ar to redzēsim. Mēs, kā es jau teicu, nobalsosim par, bet dzīve pierādīs, vai jūs saistoši noteikumi strādā vai nestrādā. Un viens varbūt tāds retorisks, nevis jautājums, bet varbūt par to ir jēga padomāt. Manuprāt, tomēr to centrālas administrācijas pārvaldības to funkciju vajag tomēr pārvietot uz satiksmes departamenta pusi. Tāpēc, ka ridziniekiem, diemžēl, viņi nesaprot, ja tur iet runa par ceļu, par iekšpagalmu remontiem, viņi visu raksta vienmēr satiksmes departamenta, tāpēc, ka viņi pat nezina, ka par to ir atbildīga centrāla administrācija. Un šo funkciju, manuprāt, ir jēga padomāt varbūt pēc tam, kā tomēr, ja arī satiksmes departaments piekrītis, pārcelt uz turieni tomēr. Paldies. Vārds deputātam Valteram Bergam. Jā, labdien. Es uzskatu šo lēmumu par pozitīvu, un šis lēmums nav pozitīvs patiesībā vairāk kā rīdziniekiem, kas pārvietojas pa trotuāru, bet tieši vairāk skar šos namīpašniekus, kas līdz šim ir patiesībā sūdzējušies par to, kad tiek pārkāpta satversme šādā veidā iepriekšējos gadus, liekot tīrīt svešu īpašumu, ja, un bez atlīdzības, kā mēs to labi zinām. Tā kā es domāju, ka namīpašnieki ar to būs apmierināti, un gaidīsim, lai šis projekts attiecīgi realizējas un realizējas labi. Jo to arī uzraudzīs pašu namīpašnieki, lai tad viņu teritorija būtu uzkopta, jo pretējā gadījumā, ja tas nestrādās, namīpašnieki labi zina, kad nāksies atgriezties pie iepriekšējās prakses un tīrīt arī pašiem. Tā kā atbalstīsim šo lēmumu projektu. Vārds deputātam Edmundam Caprītim. Jā, šis lēmums tiešām nāk ar daudz pozitīvā gan tiem, kas ir ēku īpašnieki, gan tie, kas izmanto ietves ziemā, kam tām jākļūst pieejamām. Un es gribēju ienest arī vēl vienu aspektu, kas ir vides kvalitāte, jo mūsu reformas tajā, kā mēs Rīgā apsaimniekojam ielas, arī sākās ar vēlmi samazināt saules negatīvo ietekmi uz kokiem. Es redzu šo arī kā vienu no turpinājumiem šajā jomā. Bet otrs aspekts ir arī, protams, gaisa kvalitāte. Mēs runājam par to, kas joprojām nestrādā, neskatoties uz daudziem soļiem par smilšu savākšanu kopš ziemas sezonas. Un tāpēc īpaši labi, ka sākums reformai būs centra zonā, kur mums arī ir šobrīd jau 2 mērījuma stacijas, viena pašvaldības, viena nacionāla Latvijas valsts vidas ģeoloģijas, meteoroloģijas centra apsaimniekota. Un tas ir, es domāju, viens no aspektiem, kas šeit jāpiemina, un to svarīgi arī debatēs pielikt, ka tiešām šī reforma, kas ir regulāri pēc katras sezonas un varbūt biežāk jāizvērtē un jāuzlabo, lai tiešām mēs rīzniekiem sniegtu labāko kvalitīvās, notīrītās ietvēs, kas ir pieejamās visiem, vidas kvalitātei, saules samazinājumā un ietekmē uz kokiem. Un tas, domāju, mūsu šī sasaukuma uzdevums šo reformu ieviest, regulāri izvērtēt un uzlabot katru gadu. Paldies! Vārds deputāte Ieva Brantei. Sveiki, kolēģi!
Mans sapnis ir Rīga bez sāls. Jo vienkārši tas būtu ļoti forši. Un šis šodienas solis ir pretī Rīgai bez sāls. Tāpēc es aicinu balsot par, jo tas būs solis pretī mana sapņa izpildīšanās. Paldies! Paldies, debates slēdzu. Aicinu lūdzu balsot. Par 49, pret atturas nav, lēmuma projekts ir. Atvainojos, neredzēju, tad 50 par, pret atturas nav, lēmuma projekts pieņemts. Kolēģi, jautājums jums. Mums ir vēl 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 darba kārtības punkti. Tiesa Miķelsons kundzes ziņojumi ir diezgan līdzīgi. Vai ejam pārtraukumā vai strādājam līdz? Vēlamies pārtraukumu. Ja ir vēlams pēc pārtraukuma, tad iesim. Mums ir vienošanās, ka 15:30 ņemam pārtraukumu. Ja vien viss neiebilst, bet ja kā ir iebildumi, tad iesim pārtraukumā, ko atsāksim darbu 15:45.
Labi, sāksim lūdzu darbu. Zviedrkungs, jūs esat nākamais ziņotājs. Un tas būs par grozījumiem Rīgas domas lēmumā numur 1577 par vēlēšanu iecirkņu izveidošanu Rīgā. Aicinu deputātus, kas nav reģistrējušies, reģistrēties sistēmā. Paldies! Māra atvaino. Dosim izpildu direktoram tomēr priekšroku. Un viņš ziņos par Rīgas pilsētas pašvaldībai piedarošo kapitāla daļu un kapitāla sabiedrību pārvaldības kārtības izmaiņām lūdzu. Jā, labdien vēlreiz. Ir sagatavotas izmaiņas saistošos noteikumos numur 4, kas ir spēkā no 2020. gada un lielā mērā regulē mūsu attiecības ar kapitāla sabiedrībām un arī pārvaldības noteikumus. 21. gadā bija nebūtiskas izmaiņas attiecībā par termiņiem, attiecībā par stratēģijām, bet visa gada ietvaros mēs esam diskutējuši ar konsultatīvo padomi, kapitāla sabiedrību ar pašām kapitāla sabiedrībām, un esam precizējuši daudzas lietas, un esam salāgojuši arī šo kārtību ar pašvaldības normatīviem dokumentiem. Kas ir tās lietas, kas ir precizētas no mūsu puses? Ir precizēti pienākumi, kādi ir atbildīgajām komitejām, kapitāla daļu turētājiem, kapitāla sabiedrību pārvaldēji. Faktiski ir legalizēta arī iekšējo pārbaužu un korupcijas novēršanas nodaļas veiktās darbības, ir veiktās pārbaudas, jo šī nodaļa veids tātad pārbauda kapitāla sabiedrībās par korupcijas novēršanas noteikumu ieviešanu un arī par trauksmes celšanas kārtību, kāda ir kapitāla sabiedrībās. Un arī šajos noteikumos mēs esam atrunājuši, ka reiz 3 mēnešos visām kapitāla sabiedrībām ir jāsniedz ziņojums par trauksmes celšanas kārtību un gadījumiem konkrētajā periodā. Tāpatās mēs esam papildinājuši šo kārtību ar to, ka gada pārskatu kapitāla sabiedrībām jāiesniedz līdz 15. martam. Tas izriet lielā mērā no pašvaldības revidenta lūguma, lai kapitāla sabiedrības iesniedz saulēcīgāk šos gada pārskatus, lai pašvaldības gada pārskatu varētu pieņemt saulēcīgāk. Šī prasība stāsies spēkā ar 23. gada pārskatu. Tāpatās mēs esam precizējuši jautājumu par nominācijas komisijām. Kā jūs ziniet, arī iepriekš pašvaldībā vairākums nominācijas komisijās esošo locekļi ir neatkarīgi eksperti. Pagājušajā periodā mums ir bijuši 13 nominācijas procesi, kur laikā mēs esam ieguvuši 14 valdes vai padomas locekļus, un mums ir piedalījušies 32 eksperti. Eksperti to dara pavelti, katrs process paņem 3 līdz 6 mēnešus, un mēs redzam, ka mums aizvien grūtāk ir dabūt ekspertus, un tādēļ mēs šobrīd skatāmies un nosakām to, ka minimālais nominācijas komisijā esošo cilvēku skaits ir vismaz 3, nevis 5, kā bija iepriekš, bet vairākumam, jebkurā gadījumā jābūt neatkarīgiem ekspertiem. Tāpatās esam noteikuši arī atbildīgos departamentus par kapitāla sabiedrībām, tātad tie departamenti, kas sniedz viedokli, gatavo domas. Tātad lēmuma projekts arī sagatavo jautājums par nefinanšu mērķiem un sniedz atzinumus. Un esam aktualizējuši arī padomas reglamentus, paraugu līgumus ar valdēm un padomēm un attiecīgi aicinu deputātus atbalstīt šīs izmaiņas. Paldies. Paldies par ziņojumu. Lūdzu, jautājumi. Jautājumu nav, debatēm pieteikumu nav, balsosim. Tā. Juris un kungs, jums par vai pret? Par. Tad 37 par, pret 5 atturas 1, lēmuma projekts pieņemts. Zviedkungs, tā gan jums ir? Jā, labdien, godātie deputāti. Tad saskaņā ar 8. jūnija šī gada Rīgas domas lēmumu tika noteikts Rīgas pilsētas vēlēšanu vietas Rīgā. Tajā skaitā bija paredzēts arī 121. iecirknis Malienas ielā 3A, jeb Rīgas sociālā aprūpes centra Mežciem telpās. Savukārt, balstoties uz 15. augustā saņemto Rīgas domas labklājības departamentu vēstuli, joprojām, diemžēl, nav atcelti izdot ierobežojumi, kas tika noteikti COVID-19 epidemioloģiskās izplatības mazināšanai. Un
tā kā Rīgas sociālās aprūpes centrs Mežciems nevar nodrošināt atsevišķu ieeju un izēju, diemžēl šajā vietā iecirkni izvietot nevarēs. Tādēļ esam saskaņojuši un apskatījuši labākās telpas tuvākajā apkārtnē un saskaņojuši to arī ar iestādes vadību Rīgas stila modes tehnikumā, kas atrodas Ūdeļa ielā 22. Par to arī sagatavots atbilstošs lēmuma projekts. Lūdzu atbalstīt. Deputātiem nav jautājumu, no pieteikuma deputātiem balsosim. Par 46 pret atturas nav, lēmuma projekts ir pieņemts. Māris Mežzīle mums ir nākamais ziņotājs, un Māris mums ziņos par projektu energoefektivitātes paaugstināšanas darbu Rīgas pašvaldības policijas ēkā Detlau Brandkalna ielās 21 īstenošanu. Jā, labdien, cienījamie deputāti, ir sagatavots Rīgas domas lēmuma projekts par energoefektivitātes paaugstināšanas darbiem Rīgas pašvaldības policijas ēkā Detlau Brandkalna ielā 21. Un īsumā, kas ir šajā lēmuma projektā, tātad šī gada 29. augustā Centrālā finanšu līguma aģentūra izsludināja uzaicinājumu 5. atlases kārtas papildus uzsaukumam energoefektivitātes paaugstināšanas darbiem 422 mērķu programmā, uz kuru mēs startējam ar Vidzemes priekšpilsētas pašvaldības policijas ēku. Ir sagatavots energo audits, jābūt valsts gatavības projektiem, jābūt izsludinātam septembrī iepirkumam un nepieciešams šis Rīgas domas lēmums, lai sagatavotu projektu pieteikumu. Tātad paredzam šajā ēkā veikt fasādes un cokola siltināšanas darbus, logu nomaiņas darbus, automatizētu apkuras sistēmas attālināt regulāciju, kā arī nomainīt esošos gaismekļus pret LED gaismekļiem. Lūdzu atbalstīt sagatavoto lēmumu projektu, kas ir izgājis gan Finanšu administratīvo lietu komisiju, gan īpašumu komiteju, un virzīt projektu iesniegšanu šim projektu pieteikumam. Paldies. Paldies. Deputātiem jautājumu nav, un nav pieteikumu debatēm balsosim. Jūs Latvijā, par? Par, pret, atturties? Par, paldies. Par 49, pret atturas nav, lēmuma projekts ir pieņemts. Miķelsons kundze. Sveicināti, jā, lūdzu, jūs ziņojat mums par nākamajiem punktiem. Jūs ziņosiet par katru atsevišķi? Vai tie ir saistīti? Visi kopā, jā? Tad lūdzu. Deputātiem ir iebildumi? Nav iebildumi? Lūdzu. Jā, labdien, dāmas un kungi, ir sagatavoti grozījumi 5 Rīgas domas normatīvajos aktos, kuri regulē Rīgas domas vide degradējošo būvju komisijas kompetenci un darbību. Tātad 2 no tiem ir nolikums un Rīgas domas lēmums par komisijas sastāvu, un 3 pārējie ir Rīgas domas saistošie noteikumi numurs 225, 22 un 45, kuri regulē Rīgas domas īpašuma departamenta administrētās līdzfinansējuma programmas. Visu šo grozījumu mērķis ir mainīt komisijas nosaukumu, un jauns nosaukums būtu Rīgas domas pilsētu vides attīstības un kvalitātes komisija. Lūdzu atbalstīt. Paldies. Paldies par ziņojumu. Lūdzu, kolēģi, ir jautājumi, tad arī varat par nākamajiem punktiem arī uzdot. Ja jautājumu un debašu pieteikumu nav, tad lūdzu balsosim par katru no tiem atsevišķi. Par 45, pret atturas nav. Šis lēmuma projekts ir pieņemts. Lūdzu sagatavot nākamo balsojumu, 42. Dokuments 22, 224. Lūdzu balsojumu.
Pār 46 pret atturas nav, lēmuma projekts ir pieņemts. Lūdzu balsosim par 43. darba kārtības punktu, dokumentu 22, 225. Pār 43 pret atturas nav ir apstiprināts un lūdzu par 44. nākamo darba kārtības punktu balsojumu. Pār 46 pret atturas nav, lēmuma projekts ir pieņemts. Un lūdzu balsosim arī par 45. darba kārtības punktu. Pār 44 pret atturas nav, lēmuma projekts arī šis ir pieņemts. Lai mēs spējam uz sēdes tagad slēgto daļu, lūgums ir izslēgt sēdes tiešraidi. Kolēģi, saku lielu paldies par darbu šodien, paldies ziņotājiem sagatavotiem ziņojumiem, deputātiem par jautājumiem, debatēm. Sēdes slēdzam.